Sveiciens visiem mūsu sekotājiem! Prieks jūs atkal redzēt mūsu kanālā. Šodien apskatīsimies kārtējās interesantās lietas no ražotāja Thermtek. Ja mēs iepriekšējā video apskatījāmies Cyclone termālās kameras, tad šoreiz mēs apskatīsimies Thermtek Wild sēriju. No A līdz Z pilnīgi visus variantus, visus modeļus. Šī būs premium klase ar izteikti augstu kvalitāti. Tiešām būs interesanti, tā kā noskaties līdz galam. Ja vēl neesi mūsu kanāla sekotājs, tad noteikti to izdari. Piesako mums, lai nepalaist garām jaunākos kanāla video. Un mednieki atcerieties, ka mēs beidzam arī izbraukumus. Varam aizbraukt pie jums ciemos uz jūsu medību kolektīvu, parādīt ierīces, parādīt jaunākos jaunumus no termālajām iekārtām. Kā arī atsevišķi, ja vēlaties, varam uzfilmēt kādu dokumentālu filmu par jūsu medību kolektīvu. Nu ko, ķeramies klāt lieliem apskatam. Thermtek Wild termālie monokulāri, ļoti jaudīgi, ļoti interesanti. Aiziet! Kā jau zinām, katram ražotājam, kurš ražo kaut kādas ierīces, ir savu premium klase. Tātad Thermtek nav izņēmums, arī Thermtekam ir sava super premium klase, termālie monokulāri Wild sērija. Modeļi tiešām daudz, izvēle ļoti liela. Tūdaļ tos visus smalkāk apskatīsimies. Un salīdzināsim plusus, mīnusus. Katrs mednieks droši vien, kad uzreiz ieraudzīs sev piemērotāko, gan pēc budžeta, gan pēc jaudas, gan visa pārējā. Sāksim no apakšas, ja tā var teikt. Wild 325, uzreiz var pateikt, viens no populārākajiem un pieprasītākajiem mūsu veikalā. Dēļ budžeta, dēļ cenas, dēļ tā kvalitātes, dēļ visa kopumā ņemot. Tad nākamā klase aiziet 335. Tātad abi divi šie, ko es iepriekš pieminēju, 325. un 335. ir ar 384. sensoru, reiz 288 matricas izmērs. Vienam ir 25. lēts, otram ir 35. Tātad atšķirība pavisam neliela, korpusi vienādi, ja, un matricas izmērs ir pilnīgi vienāds. Tā kā tas būs, kas attiecās uz 384. sensoru. Tāpat ir pieejama arī ar 600 sensoru. 640 x 512. Tātad to jau mēs visi zinām, ka šis sensors ir jaudīgāks, attēlu kvalitāte ir detalizētāka. Un medniekiem ar lielākām prasībām, jā, kas vēlās arī mazliet, jāsaka tā, vairāk iztērēt par to, bet arī iegūt augstāku kvalitāti, tad noteikti var izvēlēties kādu no 640 sensoriem. Tātad lēcas 35. un 50. Tad ķeramies klāt, apskatīsimies vispopulārāko modeli, Wild 325. Tātad uzreiz forma. Forma ļoti ergonomiska, tiešām ir ērti rokā turēt. Kāpēc es tā saku? Jo es viņu pats testēju un arī jau sev esmu, kā saka, jau paņēmis lietošanā, bet par to pēc tam pastāstīšu arī savu pieredzi. Tātad forma, kas ir? Pirmais, kas iekrīt acīs, viens rokas vadība. Tātad es skatos monokulārā. Ja es esmu atregulējis sev dioptriju, tātad dioptriju mēs iestatām tikai vienu reizi, precīzi uz jūsu aci, viņa vairs nav jāiztiek. Dioptrija atbild tieši par pašu ekrānu, viss, kas ekrānā ir redzams. Tātad visi cipari, kas attiecās uz tālmēru, inkonām un baterijas atlikums, viss, kas ir apkārt, kas redzams pa perimetru ekrānam, info, tātad tā ir dioptrija. Un pirmais, ko medniekam vajag izdarīt, uzreiz noregulēt dioptriju uz savu aci, jo mums katram redz ir savādāk. Tādēļ tas ir pats svarīgākais. Tad, kad mēs dioptriju esam jau ieregulējuši savu redzi, tad mums atliek tikai noregulēt pašu fokusu. Un kā jau es iepriekš teicu, tas notiek ar vienu pirkstu palīdzību. Tātad šeit ir rullīts, un jūs viņu varat mazliet paregulēt. Tātad, ja ir lielāks attālums, taisam korekciju. Ja mēs skatāmies tūmā, tad burtiski daži milimetri pa labi, pa kreisi mēs nofokusējam uz tuvāku attālumu. Un tātad Wild 325 ir aprīkots ar 25. lēcu, kā jau teicu, 384. sensoru. Salikums diezgan labs. Redzes lauks būs diezgan labs, tā kā arī, kā jau teicu, diezgan plaši arī redzēsiet. Un, pieejamības ziņā viens no pieprasītākajiem un populārākajiem monokulāriem. Tad mēs ejam tālāk, jau būs 35. lēca. Sensors tieši tāds pats, 384 x 288 matricas izmērs. 35. lēca mazliet lielāka, tātad fokusa attālums jau mazliet pieaug, bet pateikšu godīgi, pats testējot un salīdzinot 35. lēcu ar 25. baigo atšķirību radikāli neredzēju. Bet, protams, 35. skatīties ir mazliet, tā kā acī varbūt komfortablāk, bet tas ir tiešām ļoti subjektīvi un kuram medniekam tas vairāk patīk. Protams, ja mēs skatāmies pēc visiem salikumiem, tad atkal mans tāds subjektīvs viedoklis ir, kad 384. sensors vislabāk sev parāda tieši uz 35 mm. Tātad šis attāls nav pārāk saspiests un viņš nav arī pārāk izplēsts. Tātad perfekts salikums, 35
lēca 384. sensors. Tā kā arī šis te modelis ir pietiekami pieprasīts VALD 335. Un tā tad arī tieši šādi te paši VALD monokulāri ir ar 600. sēriju. Tātad 640. sensoru arī lēca var būt no 35 mm līdz 50. Un kā es arī iepriekšos apskatos teicu, visiem Thermtec modeļiem, kuriem nav iebūvēts lāzera tālmērs, ir mākslīgā intelekta tālmērs. Tātad arī šai te VALD sērijai, kur ir bez lāzera tālmēra, ir mākslīgā intelekta tālmērs. Par mākslīgo intelektu mēs esam daudz runājuši, ir arī diezgan daudz video piemēri. Tad uzreiz arī pateikšu, vēlreiz atkārtošos, ka tātad kā šis te mākslīgā intelekta tālmērs nosaka attālumu. Viņš nosaka attālumu uzreiz visai zvēru grupai. Viņš nav tik precīzs kā lāzernieks, to drīzāk medniekam vajadzētu uztvert kā foršu bonusu, jo šādu funkciju piedāvā tikai Thermtec ierīcēm, neviens cits ražotājs nepiedāvā tādu. Un šis te attālums tiek noteikts aptuvens, ja, jo šis attālums ir tuvāks, viņš ir precīzāks, tas rādītājs. Jo šis zvērs ir tālāk un tas attālums pieaug, tad tur jau var būt veidoties kļūda aptuveni jau pat no 40 līdz 50 metriem. Strādās viņš aptuveni līdz 300-350 metriem. Arī iepriekšos apskatos jau stāstīju, kad no paša savas pieredzes to notestēja lielā klajā laukā, kad mākslīgā intelekta tālmērs uztvēra ap 350 metriem. Tātad briežu baru. Jā, un tad mēs varam jau pāriet pie nākamās VALD sērijas veida, tātad 635L un 650L. Eksistē arī modelis tātad 335L. Ko tas L nozīmē? L nozīmē lāzera tālmērs. Un tūdaļ pat izstāstīšu visu par lāzera tālmēru. Thermtec VALD sērijas lāzera tālmēri tiešām ir jaudīgi. Tie nodrošina attālumu, ko tie mēra līdz 1 kilometram. Brīvi rokās turot, jā, es varu nomērīt 100, 200, 300, 500 līdz pat 600 metriem. Nu, protams, ja šis attālums būs jau pie kilometra, tad jārēķinās ar to, ka tomēr šī ierīce būtu jāliek uz statīvu. Jā. Šeit mums ir standarta vītne, mēs varam uzskrūvēt uz statīvu, uzlikt, un tad jau mēs nekustīgā veidā viņu varam ātri smuki noteikt arī uz to 1 kilometru. Jo tā doma ir tāda, ka šeit ir 2 lodziņi, tātad pa vienu stars iet projām, un šī otrajā lodziņā stars ienāk atpakaļ. Un, ja cilvēks skatās brīvi no rokas uz 1 kilometru, viņš domā, kāpēc nemēra. Nemēra tādēļ, ka šis stars aiziet, un viņš nespēja trāpīt atpakaļ otrā, tātad šajā te lodziņā ar atnesto informāciju. Tā tas arī strādā. Tātad lāzera tālmērs izšauj staru, neredzama, protams, un šeit informācija mums atnāk atpakaļ. Tādā veidā strādā lāzera tālmēri. Tā kā jā, mednieki bieži izvēlās ierīces uzreiz ar tālmēru, un tad arī pēc tam vēlāk, ja tiek plānots kāds digitālais tēmēklis vai termālais, tad jau šo te mēs, kā saka, arī naudu varam iekonomēt, jā, jo mums ierīcē jau, kas ir monokulārs, ir tālmērs, un mums vairs tēmēklī viņš nav vajadzīgs. Var arī, protams, būt gan, tas jau arī, kā saka, no mednieka paša vēlmēm un iespējām, bet es uzskatu, jā, kad lāzera tālmēram ir jābūt, tātad vai nu tēmēklī vai monokulārā, ideāli ir abos, bet nu, tik tālu par lāzera tālmēriem. Jā, nākamais interesantais moments ir sensoru jūtība. Tātad visi VALD termālie monokulāri ir ļoti jūtīgi. Tātad sensors ir super jūtīgs, 18 mikrokelvini. Tas ir tiešām ļoti labs rādītājs, un tas nav joks. To arī daudz mednieki arī ir, kā saka, jau konstatējuši, un arī mēs paši šīs ierīces testējot, es varu pateikt to, ka izteikti sliktā laikā attāls ir maksimāli labs. Kā jau iepriekš teicu, neiet runa par zvēru. Zvēri visi smuki, kontrastaini, dažādās krāsās, kādu vien paleti esat uzlikuši, būs redzami, bet arī šis te fons būs maksimāli detalizēts. Jo šie mikrokelvini, tas ir ļoti svarīgi. Tādā veidā mēs arī varam labāk saprast, kas ir aiz šī zvēra. Vienkārši elementārs piemērs, ja mēs gadījumā vienkārši monitorējam, skatāmies kaut kur no loga vai braucam ar mašīnu, vērojam. Tātad, ja mikrokelvini ir šis cipars ir augstāks, ja, tad sanāk tā, ka jūs braucat un skatāties, hops ir kaut kāds bēgšņu balts punkts, tātad, protams, zvērs. Bet pārējais viss fons jūs pat nesaprotat, kur jūs īsti atrodaties, jo šī sensora jūtība ir zema. Valdiem tas ir izteikti tātad augsta. Ja, tas nozīmē to, ka es braucu ar mašīnu, es redzu, šeit sākās izcirtums, šeit sākās lauks,
nebūs šī sajūta, kad jūs skatāties, kā es saku, tautas valodā pienā. Un ja mēs runājam par attēlu kvalitāti, protams, ka 640 sensorā attēls būs detalizētāks. To es katru reizi, katrā video apskatā par to runāju, bet ziniet kā, ir tā, kad nāk pie mums daudz mednieku uz veikalu, un šie jautājumi viņi tā kā iet uz riņķi, un tas ir pilnīgi normāli, kad cilvēks grib, it kā viņš daļai to zina, bet tomēr grib, lai to atgādina. Tādēļ es arī jums droši pasaku, ka lietot var abus šos sensorus, nekāda problēma nebūs, bet ja vēlaties mazliet augstāku kvalitāti, tad noteikti izvēlieties 640 sensorus. Attēls ir detalizētāks. Kur tas tieši parādās? Tas parādās tieši uz brieža buļļu ragiem, uz lielākām distancēm, pie 200 metriem, ar šādu te Valve 650 L. Labā laikā, labā kontrastā es brieža buļļu ragus varu pamanīt. Pateikt to, ka tas ir brieža bullis, es varu ne tikai, protams, kā es redzu tos ragus, mednieks ar pieredzi var pateikt arī, kad ir krēpes, kur ir tumšāks, kur ir, teiksim, šīs te krēpes beidzās, tur paliek gaišāks zvēra korpus, pēc tā arī, protams. Bet tieši fiziski ieraudzīt ragus, es varu labā kontrastā jau pie 200 metriem. Jo šis zvērs ir tuvāks, jo kontrasts ir labāks, ārā, ja, teiksim, laiks ir labs. 100 metros es jau varu jau pat saskatīt arī brieža žubura, teiksim, izvērsumu, jau žuburus saskaitīt, skatīties. Ja, tā kā tas ir baigi pozitīvi. Varbūt ir kādi cilvēki, kam tas liekas tā, ko tad ar termālo ierīci tagad tu pētīsi, tur baigi skatīsies. Bet īstenībā no otras puses, kāpēc nē, tehnoloģijas mums to atļauj. Vieglāk pieņemt lēmumu, vieglāk ir izvērtēt, vai šis te zvērs vispār ir, kā saka, atbilst jūsu medību, teiksim tā, prasībām. Tā kā to noteikti tiek izmantot, un tas ir tikai pozitīvi. Tā kā tā. Paskatīsimies šos te veldus, tātad pogu izkārtojumu. Pogu izkārtojums ir ļoti ērts. Priekšējā poga izslēgt. Šeit ir fokusēšanās. Šeit mums ir multifunkcionāls joysticks, kas ir baigi ērti. Tas nav nevienam citam ražotājam. Šeit mēs varam tātad uz priekšu pietavināt, attālināt, ātri nomainīt krāsu paletes, ieiet galvenajā menu, ātri nospiežot šo te lielo pogu divreiz no augšas un ātrais video foto. Un tas viss ir darāms ar vienas rokas palīdzību. Tātad šī roka man ir brīva. Tas ir baigi ērti. Visiem veldu monokulāriem akumulators nav iebūvēts, tā ir laba ziņa. Mēs varam ātri viņu nomainīt, ja mēs vēlamies. Šeit tas ir. Akumulators ir tas pats vecais 18650. Viņš nav dārgs. Ja jums kādreiz vajag šādu akumulātoru iegādāties papildus, tad vidēji cena tādam ir 10–20 eiro maksimums. Bet sākumā noteikti par to nav jāuztraucās, jo jums šādi divi akumulātori tiek nodrošināti komplektā. Jā, tātad šis akumulators ir šeit ievietojams. Aiztaisam ērti ciet šo te aizslēgu. Un varu pateikt to, ka man ir Valve 635, un es varu pateikt to, ka jā, es akumulātoru nemaz ārā neņemu, man viņš tur iekšā ir visu laiku, un es viņu nemaz neņemu ārā. Kāpēc? Tādēļ, ka šeit ir C-types, baigi ērti var piespraust un uzreiz pataisni uzlādēt. Jā, tātad teorētiski dara arī jūsu pašu telefonu vads. Protams, arī šis te kabelis ir komplektā iekļauts, un par to nav jāuztraucās. Laiks aptuveni būs kaut kādas no 4 līdz 5 stundām, ko nodrošinās šis te viens 18650 akumulatoriņš. Tad arī, kas ir baigi forši, kad ir šāda te sāna siksniņa, jā, viņi ievarās šeit. Jūs esat, teiksim, ar labo roku, varat forši viņu ērti paņemt rokās, un monoklis stabili sēdēs, kā saka, jūsu plaukstā un nekur nepazudīs. Tāpat arī šo te siksniņu var ievērt no pretējās puses. Ja jūs esat krēls, tad nekāda problēma. Kreisajā rokā izmantojams, vienkārši pārmainat tās vietas. Vēl mums komplektā ietilpst šāds te futlārs. Īstenībā viņš ir baigi ērts. Es sākumā brīnījos, kāpēc viņš ir tik vaļīgs. Es ielieku iekšā, un šis monoklis mazliet šeit staigā, ja? Bet tas ir speciāli darīts tā, ka šo te futlāru jūs varat turēt kaklā, vai arī piespraust sev pie sāna jostas, pie jūsu siksnas. Un ļoti ātri ieliekat iekšā, un tikpat ātri varat dabūt arī viņu ārā. Tas ir speciāli taisīts, lai medniekam būtu maksimāli ērtāk. Kaut kur ejiet pa pļavu vai kaut kur pa kādu rasu. Jūs jau zināt, kā visas drēbes nolīp no šiem te ziedputekšņiem un visu pārējo. Tad šeit jūs iekarat kaklā vai pie sāna. Baigi ērti ir. Turpat ātri var dabūt ierīci ārā un lietot, kā saka. Protams, arī garantijas. Visiem
Tiem, kas lieto termteku, par garantijām nav jāuztraucās. Garantija ir 3 gadi, tas nav maz. Ir tikai uz vienas rokas pirkstiem skaitām ražotāji pasaulē, kas var nodrošināt 3 gadu garantiju. Tātad viens no tiem ir termteks. Tātad, ja ar jūsu ierīci kaut kas notiek, droši nākat pie mums. Tas notiek reti, pateikšu, kā ir. Bet, ja arī atgadās, tad jums par to nav jāuztraucās. Mēs uzreiz uz vietas veikalā arī konstatējam faktu. Un nepieciešamības gadījumā mēs varam uzreiz ierīci aizstāt ar jaunu. Tā kā nekāda problēma nav. Droši lietojiet un esat mierīgi par to. Mūsdienās mednieki no saviem medību torņiem un vispār medībās ejot ļoti daudz filmē. Un tas ir forši. Un filmēt vajag, atmiņām jābūt, ir daudz neaizmirstam skatu. Ko es ar to gribēju pateikt, kad Termtek piedāvā arī ļoti foršu aplikāciju, kur jūs varat ļoti ātri lejuplādēt savus failus turpat medību tornī. Daudz to lieto, daudziem tas nav jaunums, bet tie varbūt, kas nezina, es varu pateikt to, kad lietojam Termtek Outdoor aplikāciju, pieslēdzaties ar Wi-Fi ātri pie savu telefonu un turpat lejuplādējat savā medību tornī visus jūsu video. Un momentā uzreiz varat aizsūtīt arī pārējiem paskatīties. Tā kā Termteks ir pacenties, aplikācija maksimāli vienkārši, ļoti ātri varat saņemt arī sistēmas atjauninājumu. Nepieciešamības gadījumā varat palaist arī paralēlo monitoru. Teiksim, es sēžu savā tornī, esmu kopā ar savu kolēģi, un kolēģis vienkārši telefonā skatās ekrānā un redz to pašu, ko es skatos savā termomonoklī. Ko nobeigumā kā kopsavilkumu var pateikt? Tātad Vālu termālie monokulāri ļoti jaudīgi, augstas klases kvalitāte, izteikti detalizēts labs attēls, forša aplikācija. Izvēlieties kādu ar mākslīgā intelekta tālmēru, varbūt tas ir arī lāzera tālmērs. Tā kā nāciet pie mums ciemos uz Jauno Ielu 26 GPS Pro veikalu, kur mēs arī parādīsim jums klātienē šīs ierīces. Varam iedot arī uz testu, uz medībām. Ideāli būtu piekdiena, tātad sestdien, svētdien esat medībās, kārtīgi iztestējat savās platībās, saviem attālumiem, savām iespējām. Un noteikti droši izvēlēties Termtek Valdu. Jā, 3 gadu garantija. Ar jums joprojām Jānis Lākuts. Tiekamies atkal jaunos apskatos. Šauj garām!